Līdz ar to šobrīd tad piesaku, ka nākamo runātāju Māri Muižnieku, valsts ieņēmumu dienestu nodokļu pārvaldes nodokļu un nodevu grāmatvedības metodikas daļas galveno speciālistu par kases aparātu pielāgošanu un kases čekiem. Uz Māri. Labdien! Tā es pastāstīšu tātad par to, kā eiro ieviešana Latvijā attiecās uz kases aparātiem un kases čekiem, valsts ieņēmuma dienestā reģistrētām kvītīm un biļetēm. Un tātad eiro ieviešanas kārtības likuma 13. Panta otrā daļa nosaka to, ka fiziskajām personām izsniegtajos kases čekos un valsts ieņēmuma dienestā reģistrētajām kvītīm darījumu kopsuma ir jābūt gan latos, gan eiro. Visu cenu paralēlās atspoguļošanas periodu. Tas ir no 1. Oktobra līdz 1. Janvārim, kad tiek ieviests eiro, un tad vēl 6 mēnešus. Un eiro ieviešanas kārtības likuma prasību reglamentē un nosaka ministru kabinets, kas šī gada 6. Augustā ir apstiprinājis grozījumus noteikumiem, Numuru 282, kas saucās nodokļu un citu maksājumu reģistrēšanas elektronisko ierīču un iekārtu lietošanas kārtība. Tie ir noteikumi, kas reglamentē kases aparātu lietošanu kārtību, kas čeka rekvizītus. Un vienkāršā un saprotamā veidā arī ar ilustratīviem piemēriem noteikumos ietvertās normas tiek skaidrotas vadlīnijās par darbu ar kases aparātiem un kases sistēmām cenu paralēlās atspoguļošanas periodā. Un šīs vadlīnijas ir pieejamas eiro.lv mājaslapā, kā arī caur vidu mājaslapu var atrast saiti uz šīm konkrētajām vadlīnijām. Tagad pastāstīšu par to, kāda informācija ir jāuzrāda kases čekā. Tātad, kā jau minēju, eiro ieviešanas kārtības likuma 13. Panta otrā daļa nosaka, ka visu cenu paralēlās atspoguļošanas periodu, tas ir kopā 9 mēneši, darījumu kopsuma ir divās valūtās, latos un eiro. Līdz eiro ieviešanas dienai no 1. Oktobra čekā visa informācija ir latos, papildus tam darījumu kopsuma eiro. Sākot no 1. Janvāra eiro ieviešanas dienas, kases čekā pamata summas visas ir eiro un darījumu kopsuma latos. Tālāk, beidzoties cenu paralēlās atspoguļošanas periodam, no 1. Jūlija kases čekā informācija ir tikai eiro. Un būtiski ir ievērot, ka šeit ir noteikts tikai minimālās prasības kases čeku rekvizītēm. Ja kases aparāta lietotājs to vēlas un kases aparāts tehniski to pieļauj, tad kases čekā var norādīt arī papildus informāciju, piemēram, norādīt abās valūtās cenas katrai precei, vai arī norādīt vēl papildus padomus noteikto maiņas kursu latu un eiro nomaiņai. Bet šeit ir būtiski ievērot, ka, ja norāda valūtas kursu, ir jānorāda viss pilnais valūtas kurss ar 6 cipariem aiz komata. Tagad pastāstīšu par kases aparāta finanšu pārskatiem, ko izdrukā. Pirmais pārskats ir X pārskats, ko izprintē kontroles brīdī, finanšu kontroles brīdī, un kāda informācija jānorāda ir šajā pārskatā. Līdz 1. Janvārim, tātad līdz šī gada beigām, visas summas X pārskatā ir latos, tas ir gan darījuma kopsumma, gan nodokļu summas. Un no 1. Janvāra ar eiro ieviešanas dienu visas summas ir eiro. Jāņem vērā, ka no 1. Janvāra divas nedēļas ir cenu vienlaicīgā, eiro un latu vienlaicīgās apgrozības periods, kad var norēķināties gan ar latiem, gan ar eiro. Un tā kā šajā brīdī var saņemt arī latus, tad tomēr obligātā minimālā prasība X pārskatā ir norādīt saņemtos latus, arī pārkonvertētus uz eiro. Ja kas saprāt tehniskās iespējas ļauj un lietotājs vēlas, var norādīt arī vēl papildus informāciju X pārskatā, lai izdalītu saņemtos latus. Tieši tāpat kā X pārskatā,
Arī ZET pārskatā ir noteikts, ka šajā gadā, kamēr valsts valūta ir lati, viss informācijas ZET pārskatā, jeb dienas finanšu pārskatā, tiek norādīta latos. Un sākot ar 1. Janvāri, visas summas ir eiro. Un būtiski ir ievērot ZET pārskata gadījumā to, ka pēdējā darba dienā šajā gadā pirms pārejas uz eiro ir jāizdrukā ZET pārskats un tā darījuma kopsuma, kas ir norādīta ZET pārskatā, jeb grand total, ir jāreģistrē kases saprāta žurnālā. Jo sākot ar eiro ieviešanas dienu pie šīs summas latos tiks skaitītas klāt summas eiro. Tātad kases saprāta žurnālu aizpilda pamatojoties uz Z pārskatā norādīto informāciju. Tātad sākot ar 1. Oktobra līdz 1. Janvārim, kases saprāta žurnāla aizpildīšana nemainās, jo pamatvalūta ir tikai lats. Savukārt no 1. Janvāra divas nedēļas, kamēr ilgst vienlaicīgās apgrozības periods, var norēķināties gan ar latiem, gan ar eiro. Žurnāla, kas saprāta žurnāls, ir jāpapildina ar vienu aili, lai varētu ierakstīt inkasētos latus. Savukārt, pēc šī vienlaicīgās apgrozības perioda, tas ir no 15. Janvāra, kas saprāta žurnālā, visas summas ir tikai un vienīgi eiro. Tāpat kā uz kases čekiem, arī uz valsts ieņēmuma dienestā reģistrētajām kvītīm attiecas eiro ieviešanas kārtības likuma 13. Panta otrā daļa, kas nosaka, ka darījuma kopsumai ir jābūt gan latos, gan eiro visu cenu paralēlās atspoguļošanas periodu. Ja tiek izmantotas kvīšu formas, kurās nav jau iekšā iestrādāts lauks divām valūtām, vēl papildus valūtai otrai, tad vienkārši pieraksta ar roku brīvā vietā. Un svarīgi ir ievērot to, ka darījuma kopsuma kvītīs ir jānorāda tikai skaitliski. Summa vārdiem, tur mēs rakstām valsts valūtu tikai, tātad līdz šī gada beigām lati, pēc tam eiro. Savukārt informācijas uzrādīšana attaisnojuma dokumentā kvītī. Ja kas saprāta lietotā izsniegtajā kases čekā, nav norādīti visi attaisnojuma dokumentam nepieciešamie rekvizīti, kases saprāta lietotājs čekam pievieno attaisnojuma dokumentu, kurā papildus likumā par grāmatvedību noteiktajiem rekvizītiem un informācijai norāda arī kases čeka datumu, numuru un darījumu kopsumu naudas izteikmesmē – eiro un latos. Gadījumos, kad nestrādā kases aparāts tehnisku iemeslu dēļ, visus darījumus uzskaita ieņēmumu uzskaitas reģistrā. Un šeit arī eiro ieviešanas kārtības likums attiecībā uz darījumu kopsumu divās valūtās paredz to, ka arī uzskaitot visus darījumus ieņēmumu uzskaits reģistrē vienlaicīgās apgrozības periodā ieraksta gan latos, gan eiro summu. Tā un kā jau es minēju iepriekš, 6. augustā šogad tika veikti grozījumi ministra kabineta noteikumos, kas nosaka, kas saprātu lietošanas kārtību. Un šajos noteikumos, bez tā, ka tika noteikts, ka darījuma kopsumai jābūt latos un eiro, ir noteikti arī izņēmumi, kam kases čekā nav jānodrošina šī prasība par divām valūtām. Pirmkārt, tie ir tirdzniecības automāti un konkrēti kases saprāta modeļi, kuri to tīri tehniski nevar nodrošināt. Šiem izņēmumiem, gan tirdzniecības automātiem, gan šiem kases saprāta modeļiem, līdz eiro ieviešanas dienai visas summas kases čekā parādās tikai latos, pēc tam tikai eiro. Tomēr, ja darījuma partneris pieprasa, tad kases saprāta lietotājam
darījumu kopsumu otrā valūtā ir jāieraksta roku un jāapstiprina ar parakstu. Un laika posmā, kad var norēķināties gan ar latēm, gan ar eiro, tas ir divas nedēļas no 1. Janvāra, ja kas saprāta tehniskās iespējas nespēja nodrošināt, ka saņemtā nauda, kas ir čekā, tiek uzrādīta gan vienā, gan otrā valūtā, attiecīgi kā norēķinās par darījumu, tad, piemēram, saņemtā nauda latos ir jāieraksta ar roku, kasas čekā, ja to pieprasa darījuma partneris, tātad pircējs. Un jāparaksta. Un visbeidzot par valsts saņēmuma dienestā reģistrējamajām biļetēm. Biļetes ar cenām eiro varēs reģistrēt un izsniegt darījuma partneriem tikai sākot ar 1. Janvāri nākamajā gadā. Tātad līdz tam visas biļetes tiek reģistrētas ar cenām latos. Ja valsts ieņēmuma dienestā ir reģistrēti biļešu numuri ar cenām latos, tad sākot ar 1. Janvāri tiek drukātas biļetes, uz kurām ir pārkonvertēta šī summa uz eiro. Savukārt, ja ir valsts ieņēmuma dienestā reģistrētas grāmatiņās brošētās biļetes ar cenām latos, tad tas darījuma partneriem varēs izsniegt tikai, kamēr ilgs cenu paralēlās atspoguļošanas periods. Tas ir līdz nākamā gada 30. Jūnijam. Un attiecīgi pēc tam 1. Jūlijā jāveic ir valsts ieņēmuma dienestā reģistrētās grāmatiņās brošētās biļetes, ir jāveic inventarizācija un tās jāanulē. Tās vairs nedrīkstēs izmantot. Paldies par uzmanību.